Tāpat kā iepriekšējos dziesmu svētkos, virsdiriģents Ints Teterovskis bija viens no pēdējiem, kurš pirmdienas rītā pēc sadziedāšanās nakts atstāja Meža parka lielo estrādi. Pēc sakrātā noguruma nogulēta gandrīz diennakts. Teterovska vērtējumā svētki bijuši augstvērtīgi, neraugoties uz to, ka koriem kopumā bija jāsagatavo 54 dziesmas. Slodze pamatīga, bet nu, ar saviem koristiem arī runājot. Nu, jā, nu, tik liela nav bijusi. Bet arī tas gandarījums un tā foršā sajūta ir tieši pat tik daudz arī lielāka nekā iepriekšējā svētkā. Virsdiriģents gandarīts arī par koru līmeni un jaunās estrādes skanējumu. Teterovska skatījumā viens no lielākajiem šo svētku ieguvumiem esot koru lielkoncerts Tīrums. Es esmu laimīgs, ka šis koncerts bija, jo es ļoti gribēju jau sen, jau gadiem ilgi, ka ir koru koncerts savs. Un viņš nostrādāja ar absolūtu uzzīmi. Noslēguma koncerts arī, nu, man liekas, tas miers, ko atnesa tas noslēguma koncerts, tā lēnā gaita, kas varbūt ģenerāla mēģinājumā likās varbūt par lēnu, tad tomēr tādī koncertā man šķiet atmaksājās. Koru lielkoncerts Tīrums un svētku noslēguma koncerts savā starpā konkurēja, uzskata muzikoloģe Inese Lūciņa. Kopumā muzikoloģe svētkus atzīst par mākslinieciski veiksmīgiem. Viņas prāt teicami iestrādāti pirmatskaņojumi un bijis labskanīgs dziedājums. Lūciņa labus vārdus velta arī kolektīvu sagatavotības līmenim. Es esmu tas no tiem Tīruma faniem, ja? Tieši tā bija Tīruma Anta. Es ar ārkārtīgi lielu interesi noklausījos visu šo koncertu no sākuma līdz galam, tieši klātienē. Un tad, protams, jau bija jau tās, tevi jau ir iesēts tās šaubas vai otrs koncerts, kas ir stipri it kā līdzīgs, jo pamats jau ir kori. Vai tas turēs līdzi un jāsaka, ka lai gan arī Tīrums, cik es saprotu, mazliet ievilkās, bet viņš nevilkās tik tālu, lai tu kaut kādā brīdī zaudētu tādu koncentrēšanās spēju. Arī dejotājiem šajos svētkos bija liela slodze. Bija jāsagatavo trīs programmas, gan lieluzvadumam mūžīgais dzinējs, gan lielkoncertam Balts, gan arī noslēguma koncertam Meža parka lielajā estrādē. Tas no dejotājiem prasīja lielu sagatavošanos, tādu fizisku spēku, bet tas rezultāts, ko mēs redzējām, nu es tomēr teikšu, ka tie bija labākie dejasvētku vēsturē, jo tik gatavi dejotāji un tāds mākslinieckais sniegums, kāds bija šajos svētkos, nu tāds līdz šim nav redzēts. Šobrīd visiem svētku veidotājiem priekšā liels darbs – māksliniecisko programmu, infrastruktūras, sagatavotības un citu lietu izvērtēšana. Secinājumus publiskos rudenī. Zāne Brikmane, Arķums Kočarjans, Latvijas televīzija.